Sveicināti! Šodien kopā ar mani Vēro Lohna mēs parunāsim par skaistumu un fitnesu. 17. maijā Studio 69 notiek bodybuildinga un fitnesa čempionāts. Un šodien pie mums ciemos viena no dalībniecēm. Mans vārds ir Laura Ritinec, un es nodarbojos, es gatavojos bodybuilding sacensībām šeit kategorijai. Ikdienā es audzinu divus bērnus un veicu savus projektus, kas ir manās interesēs un kas nepakārtojās treniņu procesam un bērnu audzināšanai. Man vasarā sanāca vairāk satikties ar Latvijas Shape zināmāko, man liekas, personību Anitu Puzulu, kas startē Latviju pārstāv. Un tad viņa kopā ar mani treneru Arnu Ritinieku un mētiecīgi mani pierunājusi to. Sacensībām es sāku gatavoties no augusta mēneša. Sākumā es gāju uz to, ka es audzēju svaru un strādāju ar lieliem svariem. Un īstenībā tas spēks nāca klāt ļoti ievērojami un viss sanāca. Vienā brīdī jau man likās, ka man būtu vajag pāriet uz spēku sportu, nevis vilkt bikīni. Un es jau spēju kaut kādu divu mēnešu apakaismējos, ka labāk iet nostartēt trīsciņā nekā uzvilkt bikīni un sēdēt uz diētu. Bet un tagad pēdējos, principā, no marta mēneša ir skatos, ko es ēdu, neēdu saldumus, protams, ka grēkoju un mēģinu ēst pareizāk un veselīgāk, bet es to kompensēju ar to, ka es principā es divreiz dienā trenējos. Es sporta zālē pavadu savus 4-5 stundas un vidēji 5-6 dienas nedēļā. Viņa nav vienkārši meitene, kura neēd šeit tad pacilā hanteles un vienkārši stādā uz muskula relfiem, viņai ir reāls spēks. Viņa arī tādas svaras ceļ no zemes, kur noteikti neviena no tām meitenēm pat savos sapņos nav redzējis. Un tā ir tā atšķirība starp viņu, kad viņa ir reāli arī spēks. Ja mēs viņu gatavojam nevis pēc bodybuilding principiem, bet arī pēc svarcelšanas spēka izturības, kas mums viss nodara arī mūsu boksa izturības treniņos. Un viņai tas muskulis, kas ir, viņš viņai ir arī darbspējīgs un viņa var pat iztaisīt brīnumus priekš sievietes viņas vecumā un ar viņas svaru. No sasnieguma tas ir tā pilnīgi tā ķermeņa transformācija no tā, ka ņemsim vērā to, ka viņa ir divu bērnu māte, tomēr jau puikas jau ir paaugušies un tad kā jau vienmēr pēc bērniem, kas sievietes ar saviem ķermeņiem, tur citreiz ir vairāk vai mazāk apmierināts un tad jau gāja runas pa visu kaut ko un tad kaut kā izdevās viņu noturēt pie treniņiem un tad tas viņai bija mērķis, tā kā sev pārveidot un tad viņa pēkšņi tā kā pievērsās tieši samotieši. Nolēma startēt tajā bikinī, tajā šeipā, tur pie meitenēm. Neko, es vienā brīdī nemēģināju viņu atrunāt, caprinos, super. Un tagad nedēļa apakaļ pirmo reizi tā kā arī uzkāpa uz skatuves, kas viņai bija tā kā liels tāds notikums. Es biju ļoti apmierināts ar viņas startu. Ja kā, Lietuvā bija divas sacensības, bija Viļņas un Lietuvas čempionāts. Priekš manī tas bija tāda pieredze, lai saprastu, kas tas vispār ir un kā ir uz tās skatuves otras puses. Un kā es vispār jutīšos no tā, ko es esmu iemācījusies, un vai man vispār tas tā pozēšanas jautājums, vai man tur sanāks, vai man nebūs uztraukums. Bet tā kā es braucu uz Lietuvu, man pirmā lieta bija tas, ka es nevarēju saprast sezonu cilvēku, kāpēc nav uztraukums. Es saku, tas ir labi, es saku, rokas netrīc un stāt, ne, klētā jāiet, es skatos, es saku, netrīc rokas, es saku, tas ir viss kārtībā. Un tad es sapratu, īstenībā, ka es no tā pasākuma paņēmu to, ko es varēju paņemt. Es paņēmu kaut kādu pieredzi, pozitīvas emocijas, man tas viss patika. Es domāju, ka varbūt, ja tu brauc tur tā mētiecīgi vinnēt, tad, jā, protams, bija backstage'ā bija meitenes, kas bija neapmierinātas, jo viņām likās, varbūt, ka viņas nav pietiekami pamanītas vai redzētas, bet, priekš manī tā bija pieredze, un man tas viss patika. Klētas uzšuva 10 dienās, un pelkustīnu vienas pasūtīja internetā, un otru man vienkārši iedeva uz piemērijas, ja paskraidīju un izteica, sarkans ir labāk, es saku, nevajag būs sarkans. Es eju tur, tāpēc, ka es parādu to, ko es esmu izdarījis svarzālē. Es uzskatu, ka tas ir mana atskaita par manu darbu. Man tas nav skaistam konkurs. Tas, ka es iekļaujos kopējā ainā un uzvilkšu ar Swarovski kristāliņiem pelkastību un uzvilkšu kleitu, ok, es to izdarīšu, tāpēc, ka tas ir jāizdara. Bet, principā, es uzskatu, ka es eju demonstrēt to, savas proporcijas, nevis savu, nezinu, kaut kādu make-up kleitu vai Swarovski daudzumu uz pelkastību. Bet viņš būs sarkans droši vien vai zils, ja baigi interesē. Pēc Lietuvas es redzēju to, ka tās meitenes ir foršas. Viņas ir draudzīgas un viss ir kārtībā. Droši vien, kad ir pie zināmas neēšanas līmeņa un pie zināmas stresa, mēs katrs esam mazliet savādāks. Es tiešām ceru, ka viņām viss izdosies, ka viņas sev parādīs no labākās formas un ka svētdien būs foršs pasākums. Baudāms skatītājiem, baudāms mums.